Rudens ir ražas laiks, un raža no Latvijas novadiem un laukiem šodien atvesta uz Rīgu. Šie ķirbji un čili ir no Ogres novada. Raža šogad labāka, kažā laba. Pagājušajā gadā negribam atcerēties, ja, nu šogad esam ļoti, ļoti priecīgi, ja. Ķirbji mums ir izauguši ļoti daudz, ja. Arī čili un paprika, esam priecīgi. Nu, mūsu ir čili marmelāde. Cilvēki iecienījuši, ja. Mēs redziet audzējam čili daudz, kā čili marmelādīte. Viss no paša dārza, paša rokām gādāts, kur zemniece Daiga izcepusi sklandraušas un citus gardumus, kartupeļi, burkāni, rabarberi no pašas dārza, brūklenes pašas lasītas mežā. Protams, tradicionāls klasiskais ir sklandrausis, tad ir tas ograusis, ko es saucu par potēto rausi. Viņš ir smeķīgāks, kam negaršo šis. Un tad ir priekš vīriešiem tāds kreftīgāks ar gaļu. Nu, kā gājis ir līdz šim? Ļoti labi. Ar katru gadu arvien labāk, jo ir Rīgā jau patstāvīgie pircēji, kuri zina, ko es cepu, ko es vedu un kā viņš garšo. Sākšu ar to, ka es esmu vienīgais zvejnieks, kas zvejo vai arī kūpinā, nu, kā saka Alūksnes ezera zuti. Tā citiem nav. Mēs esam dziļi aizkusināti, redzot, cik mums daudz labu lietu, ko mēs īpaši pat nezinām neviens. Tā kā ļoti jauki tādi svērti. Patīkam viss kaut ko jaunu redzēt, nogaršot. Pagaršojām arī vegāniskos, kas bija kefīrs un krēmsieriņi. Kā? Garšīgi. Ļoti garšīgi. Un šādi pasākumi ir ļoti noderīgi arī pašiem uzņēmējiem. Nevien, lai varētu piedāvāt savus produktus rīdziniekiem, bet ir iespēja arī satikt mairažotājs un uzņēmējus no attālākiem citiem Latvijas novadiem un gūt idejas jaunai iedvesmai. Izdomas bagātākos saimniekus izsauc uz skatuves un apbalvo ar zelta, sudraba vai bronzas godalgām. Pie sudraba ticis ģimenes uzņēmums no Limbažu puses. Unikāls ir bišumājas šokolādē un medus trifels. Medus trifels divu gadu atpakaļ arī dabūja bronzas medaļu. Bet šogad sudrups? Šogad sudrups. Par ko tieši? Par bišumājas šokolādē. Tur ir liels nopelns sievai. Jāizcīna tā vieta tirgu, jo vienkārši ar mani šitas priekšu nevar. Nepārtraukti, nenorimti, aiziet miljoni un simti. Dienas gaitā uz skatuves kāpa arī vairāki mākslinieki. Vita Anstrete, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.